2019. gada rudenī mums bija paredzēti trīs grupu braucieni, kurus mēs organizējām. Viens no tiem bija Grieķijā Zakintos salā, otrs Portugāles dienvidos Algarve, un trešais Gran Canārijā. Tā kā man patīk darīt to, ko nedrīkst darīt, mēs iesēdāmies 20 gadus vecā golfiņā, izveidojām maršrutu un izbraucām no Rīgas 10. augustā. Un mājās mēs bijām 4. decembrī. Mums nebija pietiekošos budžets tik ilgam braucienam, un tāpēc taupījām uz visu, ko vien varējām. Gulējām mašīnā vai pludmalē, kad vajadzēja. Man gultā ir pilsrapiņi. Prātījāk jau būtu bijis lidot, protams. Bet galvā šaudījās doma, ja neaizbrauksim tādā braucienā tagad, tad iespējams nekad neaizbrauksim. Nu, visdrīzāk tādā mēs nekad vairs neaizbrauksim. Un tās mazais sapnīts tā ir netika piepildīts. Es ticu, ka dzīve ir jāķer tā teikt aiz olām, jo viņi tik ātri paskrien. Es biju dzirdējis par tādām trepēm uz debesīm Austrijā. Tur man noteikti bija jābūt. Līgi gribēju uz Alpu ceļu pārbrauktu. Tas ir nereāli skaists kalnu serpentiņas, tur arī nosvilu golfiņš pirmo reizi. Kad nekas nav garantēts, notikt var pilnīgi jebkas. Un piedzīvojums pa īstam nesākas, kad kaut kas nenoiet greizi. Līgi tik man nodarbojās ar kādām glupībām. Ar putu. Jā, ar zeķēm ārā. Jā, viņi teica, ka viņi ies barot tās govs ar burkāniem. Bet Olma esot dusmīgi, ka nedrīkst barot govs, un tad viņi mēģinās draudzēties ar to. Kreču tā mums atpēniet. Mums tur izglāba. Vēl bija dzirdējis par traku laivu braucienu Bosnijā. Albānijā mēs izmantojam manu dzimšanas dienas dāvanu. Lidojam ar paraglaidingu. Man patika. I'm free! Free boy! Yeah! Paldies maljotiešiem, bija super. Līga izslēdz GoPro un palēd bimbu no priekiem. Nu, man tik liels prieks nebija, bet... Es, man liekas, neesmu jutusies labāk savā dzīvē itin nekad. Vienkārši perfekti, perfekti. Es nevēl laimīga. Es raudu, jo man ir vienkārši ļoti liels prieks par to, kas saņēmos un to izdarīju. Man liekas, tas ir vienkārši kaut kas nereāls. Un sveiki to darīt, draugi. Vienkārši paskaņi. Labi, čau! To vakar mēs palikām pa nakti hippie pludmalē. Tas bija no sērijas nevisai ērti, bet atmiņām ok. Viņš ir smird, ne? Vien ir. Tā draudziņa, tā mēs čučējām. Ir 6 no rīta. Nē, nedaudz saulīti jau cenšās celties augšā. Skaņu, skaņu, nāc, es iešu! Nāc, nāc!
maksā vienreiz vairāk un būs ok. Vēl pa nakti laukā mēs palikām malā Grieķijā. Pa ceļam gar slava no pamestā kuģu vraka pludmale. Šišons ir dusmīgs. viņš esi pirmais savu šiem džungļiem. Ej, citai... pats esam džungļiem. Skaties kāds jādē, tu tas būs. Tu viņi redzēs. Es domāju, jau tu. Tagad ir tirgs labas vai ķesam. Tā tavu ķesam un jāstibīt. Stibi! Janovski, ko tu dari? Pagaidz, tu kaut kādēji? O, tu visko! Nu, celi! Te, kur mūsu lieliskā hāla, iešļācās ūdens. Te, kur iekšā var palikt pa nakti. Un te, kur šīršons, ļoti dusmīgs šīršons. Augšā sēž ļoti dusmīgs. Viņam nepatīk šī ideja vairāk. Es nevarēju šeit, bet kur jālā. Jo. Es domāju, ka jā. Te, mācīja es augšā fiks kaut ko? Jā. I'm afraid it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Oh. Un arī pliko zicelīšu pludmulē Tenerifē. Ai, dieniņ! Man besi! Ai, dieniņ, pēc tik dusmīgi! Tāpēc, ka kaitina, es pusi stundu krāmēju, tu varēji izkrāmēt to somu. Man reāli visu dienu kaitina. Sanēju, ka neprusināsim. Sanēju, ka nerāsimies. Jā, nerāsimies nekur. O, reka jau bumboju. Tāpēc tu dirsies. Netiekšu fest. Ņirgājās. Nē. Ņirgājās kā. Neņirgājos. Te atkal otrādi līgi bija priecīgi par nakts noskaņu, a man kaut kā sasāpējās galva, plikiņa visu laiku spēlē bungas, turklāt to nakti uz dibenu uzmetās arī herpinieks tāds, diezgan nepatīkams. Mēs bijām plānojuši būt Itālijas Dolomītos, bet tur mēs netikām, jo golfiņam īsti nepatika Alpi. Bet otrs līgas mazais savnīts bija Itālijas Amalfi un Positano pludmales ar skaistajām mājiņām kalnos. Laika īstam nebija, bet izdomju uztaisīt pārsteigumu. Brauksim uz Portugāli nevis caur Balkāniem, kā bija paredzēts, bet ar prām no Grieķijas Itāliju. Grieķi balējās visu nakti, un kā saka, ja nevar viņus uzveikt, tad ir kāds. Mēs tikām līdz Positano. Izskatās Positano, ak, dievs. Šeit bildīt. Šeit bildīt vai? Tiem zaļajiem un to ūdenīti, ten ir smukāk. Ar zaļajiem ūdentiņu. Ok. Oi, dievs. Tā, šajā skaistajā brīdī līgi ieberzās uz skudriņa. Visas ir uz mani, bet redzi? Jau nav. Ir. Oh, skudra. Nu, pačējamies. Pačējamies, vai, vai, vai. Ar GoPro vai arī ar telefoniņu? Ar telefoniņu. Ar telefoniņu, jābi. Tā lai neizsūs. Tu vēl! Volare. Oh. Egandare. Oh. No wonder my happy heart sings. Your love has given me nel blu dipinto de blu venite di stare lassù nel blu dipinto de blu. Bet manas vainas dēļ sastām golfiņu. Bija zīme, kur lietas laikā no kalna lejā braukt nedrīkst. To es nepamanīju un kāpa melno ledu ielido iekšā pretējā margā. Tas bija skumīgi. Policijai bija jāliek lielais sods, bet viņi tā vietā palīdzēja mums aizvilkt autiņu, atrada, kur dzīvot un pateica, ka nav mūs redzējuši.
Paldies Dievam. What's up? Dūzī! Big Vīga! Big Vīga! We call him. You sleep him. With him. No, with the... He sleeps in the middle, so... I call him Big Vīga. Oh! Mēs knapi paspējām līdz Portugālē, kur mūs gaidīja grupiņa. Kaspars man nogriez matus Benegi lalā. Tenerifē mēs trāpījām uz lielajiem viļņiem. Un Melnkalnē mēs mukām no maņeku un laidāmies pa ziplainu. Gran Kanārijā mēs apmaldījāmies. Varbūt mēs tiksimies, varbūt vairs nekad. Ja kāds atrod šo kameru... Atā. Un ar mazo pierdulu izbraucām pa ceļu GC200. Man ienāca prātā tā doma, ka varētu palikt šūpuļtīklā virs aizes pa nakti. Vienīgā problēma, ka man kādā brīdī izslīdēja no... Somas nomas būs atslēgas un iekrit aizā. Atkal sākās. Tad nācās gaidīt rīt un tajā tieši no rīta meklēt, kurā vietā viņš varētu būt izslīdējis. Bet jā, tā kaut kā draudz pietā. Bet ar to arī šis video beidzās, jo nu, būs jau pārāk jau garš. Īstenībā paldies, ka noskatījies tik tālu, tas jau ir sasniegums. Un mēs domājam, mums ir interesē, tad var pasakot mums, mēs taisīsim tādu video sērijas pēc kārtas, kā mēs braucam, kur mēs iesakām braukt, kur mēs neiesakām, cik kas maksā, nu un tā tālāk. Atā.